5. septembrī Daugavpilī norisinājās 5. jauniešu festivāls Artišoks 2015, ko organizēja Jaunatnes departaments ar pilsētas domas atbalstu. Svētku atklāšanā tā dalībniekus un viesus ar uzrunu sveica domas priekšsēdētāja pirmais vietnieks Jānis Dukšinskis, deputāts Jurijs Zaicevs un Jaunatnes departamenta vadītāja pienākuma izpildītāja Gunita Vanaga. Uzrunājot klātesošos, viņa īpaši uzsvēra šī pasākuma nozīmību. 5. festivāls norisinās Daugavpils 740. jubilejas gadā un ievērojot tradīciju atklāja jauno mācību gadu. Jaunas departamenta vārdā vēlos novēlēt visiem Daugavpils pilsētas jauniešiem, lai viņi vienmēr ir ar pozitīvu noskaņojumu, lai ir ar vēlmi iet uz priekšu un attīstīties un galvenais palīdzēt viens otram un palikt tepat Daugavpilī, lai rastu jaunas idejas un realizētu savus sapņus, idejas un vienmēr grieztos arī pie mums, ja nepieciešams. Šis festivāls pulcēja vēl nebijušu dalībnieku skaitu. Aptuveni 60 jauniešu sabiedriskās organizācijas, sporta sekcijas, interešu klubus, kultūras centrus, pilsētas augstākās izglītības iestādes un ir vispār izglītojošās skolas. Ievērības cienīgs ir tas fakts, ka šoreiz dalībnieki ne tikai vēlējās piedalīties, bet arī piedāvāja savu palīdzību pasākumu organizēšanā un vadīšanā. Malā nepalika arī daudzie viesi, Lietuvas un dažādu Latvijas pilsētu un pagastu pārstāvji. Vispār jebkādas jauniešu kustības ir super forši un tieši tāpēc mēs atbalstam jebkāda veida šādus pasākumus un labprāt piedalāmies arī Daugavpilī. Paldies par uzaicinājumu. Šeit jau braucu katru gadu jau no 2008. vai 2009. gadā. Tā kā katru gadu mans labs draugs man uzaicināja šeit. Un kā ar prieku vienmēr braucam šeit. Dažādi pasākumi noritēja uzreiz trīs vietās – Vienības laukumā, Dubrovina parkā un Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzeja pagalmā. Klātesošajiem bija iespēja ne tikai vērot uz skatuvēm sporta laukumos, radošās darbnīcās un laboratorijās notiekošo, bet arī pašiem piedalīties to darbā – dziedāt, dejot, veidot no māla, zīmēt, pārvarēt šķēršļu joslu un pat veikt atslābinošas procedūras pie topošajiem fizioterapeitiem. Mēs taisam kakla reģionas masāžu. Tas palīdz cilvēkam atbrīvoties, uzlabot asinsriti, jo, kā mēs zinām, kakla reģions ir vairāk pakļauts reģions slodzei. Festivāla ietvaros norisinājās arī Daugavpils pilsētas atklātājs čempionāts boksā. Tajā piedalījās sportisti no Latvijas un Lietuvas. Komandu ieskaitē ar 5 zelta un 3 sudraba medaļām uzvarēja Daugavpils bērnu un jaunatnes sporta skolas audzēkņi. Spriežot pēc atsauksmēm, jaunie daugavpilieši pasākuma saimnieki uzskata, ka tas ir nozīmīgs un liederīgs pasākums gan jaunatnē, gan arī visai pilsētāji. Ļoti daudz apmeklētāju ir un vispār jauniešiem kaut kas interesants notiek pilsētā. Un tas ļoti piesaista turistus un vispār ekonomikai ļoti labi. Šī festivāla ļoti nepieciešama jaunatnē. Jo ļoti interesanti gaisotne, forša gaisotne un man ļoti interesanti ar draugiem pastaigāties un piedalīties kāda konkursa. Līdz 17. septembrim turpināsies Jaunatnes departamenta izsludinātais konkurss par labāko apsveikumu festivālam vai pilsētai. Lai piedalītos, ir nepieciešams uzzīmēt apsveikumu, nofotografēt un to nosūtīt Jaunatnes departamentam. Labāko fotogrāfiju autori tiks apbalvoti. Festivāls Artišoks 2015 noslēdzās ar Samantas Tīnas koncertu un diskotēku pilsētas galvenajā laukumā.